Lai Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā uzlabotu tehnisko nodrošinājumu, 2013. Gadā ministru kabinets piešķīra vairāk kā 36 miljonus eiro autotehnikas atjaunošanai. Arī Talsu daļas ugunsdzēsēji tikuši pie jauna tehniskā aprīkojuma. Lai gan šobrīd Talsu daļas rīcībā ir 4 tehnikas vienības, tikai 2 no tām ir pieskaitāmas pie jaunas tehnikas. Aizvadītajā nedēļā Talsos tika nogādāta jaunā iegādātā tehnika – autokāpnes Magirus. 3 dienas ugunsdzēsējiem tika sniegtas tehniskās apmācības ar jauno 35 metrus augsto autokāpni. Šī nav vienīgā jaunā tehnikas vienība, ko Talsu daļa šogad saņems. Jau 25. Aprīlī tiks atvesta arī jaunā specializētā autocisterna. Šīta jaunā tehnika, pirmkārt, šis te tehniskais nodrošinājums viņai ir daudz pilnvērtīgāks. Otrakārt, tātad arī izbraukšanas notikuma vieta būs daudz ātrāka un efektīvāka. Kā arī, teiksim, būs daudz vieglāk veikt šos te dzēšanas darbus augstumā, ja, tieši no augšas. Kā arī, protams, viņi ir ar grozu, kur arī varēs būt ļoti laba priekš cilvēka evakuācijas arī. Arī jauna tehnika, kur bija saņemta iepriekš no Talsu daļas, proti autocisterna Scania, tiks pārdislocēta uz Rojas posteni, kur arī uzlabos situāciju, tāpēc, ka tur jau ir vecas mašīnas. Nepieciešamību pēc jaunas, labākas tehnikas ugunsdzēsēji izjūta arī dzēšot ugunsgrēku pirms 2 gadiem Talsos baznīcas laukumā. Un tad mums ļoti būtu noderējusi šī te jaunā autokāpne, jo tur, teiksim, tā varētu būt šie te dzēšanas darbi no augšas un iespējams pat tie te zaudējumi nebūtu tik lieli. Jaunās iegādātās autokāpnes šobrīd Talsu depo ēkā izvietot nav iespējams, jo ēkas iebrauktuve nav atbilstoša tehnikas parametriem. Nodrošinājumu valsts aģentūra kopā ar Talsu novada pašvaldību situācijai meklē risinājumu un drīzumā tiek ieplānota depo pārbūve. Kamēr pārbūve vēl nenotiek, autokāpnes glabāsies saldus daļas depo. Līdz ar jaunu autokāpņu ieguvi 21. Aprīlī Talsu daļā paviesojās arī iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis, kurš bija ieradies Talsu novadā darba vizītē un tās laikā apmeklēja gan valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Talsu daļu, gan valsts policijas Kurzemes reģiona pārvaldes Talsu iecirkni, kā arī tikās ar Talsu novada domes vadību. Kristīne Frēmane, Jirts Grenevics, Talsu televīzija.